Ir jāprognozē šo abu divu spēļu uzvarētājs. Tātad, lai jūs iegūtu 30 eiro. Mm, nu, šos arī varēja bija jaunībā. Viņš bija ielas cīņus sporta veidos kaut kādos tur. Jā, tāds... Kaut ko viņš tur bija. Teicis. Kāvās, kā saka, izdzīvoja. Nu, mās kačā jau bija aizdzīvot. Vai nu tu sit, vai tevi sit. Tā kā... Kam tu vairāk uzticētos? Šleser dēlam vai šleseram vārtos? Esiet sveicināti, podiņš ir atpakaļ. Podcasts. Podcasts, podiņš, pods ir atpakaļ, un mēs esam atpakaļ ar svarīgām tēmām. Šodien parunāsimies par futbolu. Cik pārsteidzoši? Tas ir pārsteidzoši, es domāju, ka būs varbūt basketbols, UFC, bet tad futbolu. Es domāju, jāķerās uzreiz, ir vērsim pie ragiem un jāsaka tā. Būs konkurss, bet būs arī interesanta tēma, un tā būs Jaunlatvija. Wow. Wow. Šo es negaidīju. Jaunlatvijas futbola izlase. Parunāsimies par Jaunlatvijas futbola izlase. Ja kāds nezin, Kārli, apstāsti trijos teikumos, kas ir Jaunlatvija? Jaunlatvija, laikam, ir aprunātākais temats pēdējos divos mēnešos, varbūt Latvijā sociālajos tīklos. Man liekas, ka projekts, kurā tu vari iegādāties savu īpašumu uz vienu no Fidžī salām. Principā nekurienē, praktiski gandrīz nekurienē. Nu, skaisti dabā, ainav. Nu, ļoti diskutables, protams, projekts un daudz tur saskata kaut kādu krāpniecību un tā tālāk. Visi mēdī, man liekas, jau ir paspējuši uzrakstīt par kaut ko visvairāk tiktu, kā var redzēt šo iniciatīvas autoru un citu interesanti diskusijas, ļoti skarbas un arī rūpjas. Nu, interesanti pavērot to visu, bet mēs, protams, varam pafilozofēt, kā būtu, ja tiešām tur būtu Jaunlatvija. Kārli, tu esi tikai heiteris. Jaunlatvija ir labākais, kas ir līdz šim kopš Covid laika noticis ar Latvijas, šīs vēl Latvijas iedzīvotājiem. Viņi var kļūt par jaunas valsts iedzīvotājiem, dzīvot savā zaļā, tīrā veidā, neatkarīgi, nekāda viena cita. Bet šodien mēs tik ļoti nekoncentrēsimies uz Jaunlatviju kā projektu, bet kā Jaunlatviju uz jaunu valsti, kura varētu būt potenciāli ir nākamā FIFA dalībniece. Jā, tas nozīmē, ka arī tur būtu Pelē stadions. Tur būtu Pelē stadions. Visās valstīs jābūt Pelē stadions. Jaunlatvijas Pelē salas Ziemeļu stadions. Ziemeļu stadions, jā. Zaļā ir, salā ir aizliegta abūve, viens abūves objekts, ja es nemaldos. Viena mājiņa ir atļauta, varbūt tas arī būs tas stadions. Nu, karoks mums jau ir zināms. Kaut kas līdzīgs Dānijai, ja? Jā, kaut kas līdzīgs. Kaut kas līdzīgs un abās divās vizualizācijās atšķirās, bet nu, tik tālāk jau nevar aizdomāties, ka ieliks vismaz vienādu karogu. Sāksim ar karogu, jā. Tas kā Austrija, Latvija. Jā. Vedot, vai, jauks arī šīs divas valsts. Vai mēs spēlēsim pirmo draudzības spēli? Ar Dāniju? Par Dāniju. Es domāju ar Fidžī. Derbīs ar Fidžī būs. Būs derbīs ar Fidžī. Nosauc vienu Fidžī futbolistu. Ir Fidžī kāds futbolists? Fidžī spēlē, viņi arī... Es atradīšu Fidžī. Viņiem ir, no, izlase ir, viņi ar Jaunzēlandi spēlē pa laikam. Nē, nu tas, ka izlase ir, FIFA ir, tas skaidrs. Viņiem Fidžī ir briesmīgs logo, mēs jau uzvaram. Mēs varam uztaisīt labāku logo nekā Fidžī. Kas viņiem ir logo? Kaut kāds kokas rieksts? Vai? Nē, vienkārši bumba kaut kāda veca, tā kā Fidžī Football Association. Ok. Ir Jaunzēlandi spēlē. Most caps, Roy Krishna. Top scorer Roy Krishna. Krišņa, Krišņīdz. Krišņa, jā, viņš kaut kāds izsis. Uģis kuģis varā. Uģis kuģis. Uģis kuģis mums varētu būt uzbrucējis. Davai, pirmo spēlētāju arī esam dabūjuši. Uģis kuģis būs mūsu komandas uzbrucējis. Jā, tu gribi 11 vākt kopā, jā? Es tikai vākt 11. Labi, Uģis kuģis ir, kurš mūsu uzbrucējis. Viņš jau ir pasludināts par kapteini. Starp citu, viņš nesen basketbolā parādījās Limbažu komandas sastāvā. Es zinu, ka vienā podcastā arī to apspriedi. Tā kā viņš ir sportisks, jā. Ok, sportisks. Tā, šis te leģenda spēlē šobrīd Fidžī komandā. Indijas superlīgā. Ā, Indijas, bet tas ir normāli. Cik grūti uzminēt, ja čalim vārds ir Rojs Krišna, tad viņš spēlē Indijas līgā. Viņš ir Indijas, jā. Viņš ir spēlējis arī Jaunzēlandē. Jā. Ir Austrālijas spēles, Austrālijas A līgā. Tas ir kaut, kaut ko viņš prot. Labi. Labi, tālāk par karogu mēs sapratām, ka mums ir Dānijas karogs, bet nu es tāpat to derbiju pret... Zin kā, šodien atkal būs tāds stāsts kā Liverpoolē un Manchesterai. Tipa pilsētas derbijs, kā Liverpoolē būs pret Evertonu, bet kāds viņš tur derbijs, kāds tā Fidžī pretinieks tajā Jaunlatvijā, izteicis pretinieks būs Dānija. Dānijas izlase, jā. Tur būs kopīgs vērtības. Nu jā, Eriksenam varētu būt grūti, ja karstumā spēlēt. Es tūdaļ atradīšu, cik ir no Fidžī,
Līdz? Kādā šeit? Mini? Līdz no Latvijai. Fidžī līdz Dānijai. Ā, līdz Dānijai. Nu, principā līdz Eiropai, vai ne? Kilometri varētu būt pāc, nu, 10,000 kilometri. Es vienkārši mīlu. Man nav nejausmas. Es... Distance from Denmark to Fidži. 15,000 kilometri. Ā, nu, normāli. Diezgan tūtu, pateici, jā. Tā kā mēs varētu jau domāt to, ka šie izbraukumi uz Eiropu būs diezgan sarežģīti. Ja kāds radinieks, jābrauc uz Eiropu, ja kāds mums radinieks, nu, ja kāds mums radinieks spēlēs tajā Jaunlatvijā, Mm-hmm. Es nezinu, kur viņiem to stadionu tur uzbūvēt, jo tur tas vulkāns. Nu, tā vienīgā māja. Tas vulkāns bišķiņ tur traucē. Jā, vulkāns vēl tur ir. Jā, tur ir vulkāns. Jau tā kā savas nedarbīgs. Labi. Mūsu ultras iedarbinās to vulkānu. Ultras, kurš būs mūsu ultra vadītājs? Kurš būs nu, trakākais latvietis, kas varētu būt skaļākais latvietis? Skaļākais latvietis, kurš varētu būt... Es domāju, Gobzem varētu piesaistīt. Gobzems. Lai ko teikt par Aldi Gobzem? Bet viņš ir skaļš. Bet viņš ir skaļš. Un viņš runāt prot. Es nezinu, kā viņam ir ar to klaigāšanu. Viņš ir klaigājs. Protams, visās, man liekas, saimes sēdēs, kur viņš ir bijis diezgan skaļš. Nē. Vēl mītiņos visos pasākumos. Nu labi, Aldis Gobzems būtu labs, bet tad mēs viņu varētu savest kopā ar Līdeku. Ar Ilmāru. Jā. Aizver muti, un tad viņi tur varētu. Zini kā, viņš arī par dzīvniekiem tur fiģi uz tās salas gaņiem ir kaut kādu eksu. Ā, viņš tur taču teica tas Jaunlatvijas Krišāņu barons, ka būs tur eksotiskie dzīvnieki. Eksotiskie dzīvnieki. Tāpēc Ingmārs Līdek varētu arī būt viens viņš no. Viņš papētīt, uztaisīt īsmā vietējo zoologisko dārzu. Jā, viņš varētu viņam, tev būs eksotiskie dzīvnieki, bet tev ir jāiet klaigāt spēlēs. Jā, bet mums vajag mūziķi, mums tur nav Raimonds Pauls. Es domāju, Grismans zini, jā? Grīcmans. Šādā būt. Grīcmans spēlēs sintezātoru, tā kā Rīgas Dinamo spēlēs. Viņš tā kā starplaikos. Apmēram, jā. Ok, mums vajag kaut ko vēl komandu. Mums vajag treneri. Sāksim ar treneri. Mums ir uzbrucējs un kapteinis Uģis. Mums vajag kapteinis uzreiz. Arī uzreiz kapteinis. Domāju, top čals. Top, ok. Mums vajag treneri. Kas varētu būt Jaunlatvijas treneris? Nu, tādu, kurš ir ķipa zināms, labs, bet pagaidām vēl neko nav iegūs. Tāpēc, lai nav pārāk dārgs. Juris Žigājos? Ā, Žigājos. Žigājos. Viņam koka medaļa ir. Bet tā jau ir medaļa. Tā bet... ir koka medaļa, jā. Viņam ir... Spēlējušie treners. Liela fanu bāze. Nu, tas gan ir. Tas gan ir liels. Uzreiz ultras jau... Spēlējušies treners. Nu, nē, tur ir spēlēšana būs grūti. Viņš tikai stāv uz vietas un čirkā. Es domāju, no citām aprindām vai īsti spēlētāji vai atkal kaut kādu bijušo politiķu. Treners tā, treners, jā, kaut ko tādu muļķīgu. Kāpēc ir pirmdiena, ar tik grūti padomāt ir? Jā, nu, ja mēs... Šo grūti domāt. Zini kā, es gribētu tādu kaut ko, kas ir Ted Lasso. Es skaties Ted Lasso. Es zinu, kas ir, bet... Es iesāku trīs sērijas nosties, mans laika bija tāds, nē. Es iesāku... Okay? Man patīk, ka viņas ir sērijas īsas. Jā. Līdz ar to tu var uzlikt, kamēr tu ēd vai kamēr tu skrien, vēl teiks teica skrēju un uzliku. Un zini, ja sērija ir tur stundu vai 45 minūtes, tā ir reāli jānobriest. Ja viņi tur 25 minūtes kā sitcoms, kā Friends vai tur How I Met Your Mother, tad tu var uzlikt. Un tad laso tā ideja tā, ka tas amerikāns atbrauc uz Britiem, ķipa un tagad trenēs lielo futbolu. Nu tad es padomāšu. Kurš mums Latvijā varētu būt Ted Lasso, kurš par futbolu vispār neko nerubīja. Un man ir ideja. Man ir ideja. Nu, spļauj vaļā. Kā viņiem bija vārds? Izklausās pēc sievietes. Jā, politiķi, kas rādīja faku, čo aizmirsu. Visi veselības ministri. Jā, Ilze Viņķele. Ilze Viņķele. Ok. Bet es gan teikšu, bet viņas dēli trenējas futbolā. Jā? Vismaz ilgu laiku trenējās, jā, tāpēc viņi par futbolu varētu kaut ko saprast, bet... Viņi arī skatījās Eiropas čempionātu tomēr, arī rakstīja. Arī skatījās Eiropas čempionātu. Es domāju, labs variants. Es domāju, labs variants. Jā, atpazīstamā. Tā kā arī... Jā, un arī bišķiņ controversial. Nu, controversial. Maskas viņai neprasīsim piegādāt. Nē, savāks arī komandu kopā, ja vajadzēs ar kādu video. Tieši tā. Labi. Vārtsargs. Vārtsargs, nu tā ir pusi no uzvars, jā. Pusi no uzvars. Kas Latvijā ir pusi no uzvars? Pusi no uzvars, Artūrs Sirba. Kas savāc sev pusi? Kurš... Ainārs Šlesers ir savāc, Šlesers, prāt, visos projektos savu pusi. Viņu varētu ielikt vārtos. Viņu varētu, vai arī viņa dēlu. Viņš jau... Viņa dēls, es dzirdēju, aprindās. Miljonāru sarakstā? Jā? Protams. Bet es dzirdēju aprindās, ka viņa dēls ir diezgan sportisks. Mm, nu, šos arī jau arī bija jaunībā. Viņš bija ielas cīņus sporta veidos kaut kādos tur. Jā, tāds... Kaut ko viņš tur bija. Kāvās, kā saka, izdzīvoja. Nu, mās skačā jau bija aizdzīvot tur. Vai nu tu sit, vai tevi sit. Tā kā... Kam tu vairāk uzticētos? Šleser dēlam vai šleseram vārtos? Es gribētu jaunas asinis, es dotu iespēju dēlam.
Es gribu jaunas asins, jā. Labi. Tēvs būs arī uz rezervu soļu, tā kā Gigi Buffons Parma. Vai Maldini jaunākais? Sazin, kur... Specijā. Specijā, jā. Specijā, kā tu nezināt? Specijā, jā, jā. Izīrās no Milāns. Raimond Kroļa, specijā. Labi, ejam tālāk. Aizsardzības līnijā mēs varam izcelt vienkārši katrā līnijā vienu. Mēs jā, vien, tā, visu viens būs sāržīt. Jā, jā, mēs gaidīsim, ka pieteiksies paši šim jaunatlīs. Jā, labs aizsargs. Varētu būt Mairis Briedis. Zinot to, ka viņš savu esošo valsti ir nodevs, tā es teiktu, ka varētu, jā. Jo vajag jaunu valsti dabūt, jā. Jā, viņam... Viņš labi, arī policijas pienākumi ir bijuši un nu, drosmīgs aizsardzībā. Sportisks. Sportisks ir, jā. Nu, principā... Ar kājām arī labi darbojas, viņš tomēr kickboxers. Kickboxers arī, jā. Savulaik. Ar rokām darbojas, ja vajag iemest auto. Auto varēs tālo. Izmest. Jā, bet īstenībā labi ideja, viņš varēs iemest tālu auto. Tālu auto, kur pacinīsies uģis kuģis. Labi, tātad Mairis Briedis, aizsardzības balstā, mums ir, jā. Ok. Kāda maestro vidējā līnijā? Maestro, Raimond Paul. Raimonds Pauls. Cik ilgi viņš izvilks? Raimonds Pauls būs jaunlatvijas Luka Modrič. Vecumam nav robežas. Vecumam nav robežas vai Pirlo, jā. Kā vīns ar gadiem paliek tikai labās. Jā, pārbaud. Es domāju, Jaunlatvija ir tāda valsts, kur mēs varam pārbaudīt ne tikai eksotiskus dzīvnieks, bet arī eksotiskus futbolists. Proti, Raimond Paul, cik viņam ir gadi? Cik... O, vairs 84. 85, 84. Nu, daudz, daudz gadi. Vien man šeit jau 90 gadi. Nu, uz to pusi jau iet, jā, bet daudz. Saules mūžu viņam. Jā, un arī Jaunlatvijas futbolists. Tieši tā. Tātad pa līnijām esam savākuši. Uģis Kuģis, Raimonds Pauls, Mairis Briedis. Un Šlesers jaunākais. Jā, Šlesers un pie komandas stūrs Ilze Viņķele. Fantastika. Not bad, not bad. Mums baigi uz politiku bišķiņ aizrāvu, jo Raimonds Pauls taču arī ex-politiķis. Jā, ka tāds politiķis. Un Uģis Kuģis, starp citu, arī man šeit gāja politikā, ne? O, nav dzirdēts. Varbūt. Varbūt kļūdos. Varbūt. Kaut kādā tur. Jā. Stadions ir tātad vienīgā būve, kas tur ir. Cik mums būs stadionā vietas? Nu, tur ir diezgan maza teritorija. Mums vajag tādu interesantu stadionu. Es domāju, ka mums vajag to stadionu. Zini, ir tā kā Dānijā, ja es nemaldos, stadions, kurš ir ar office telpām apvienots, lai viņi varētu izmantoties. Ā, nu daudz vismā Eiropā ir ar universālu veikalu. Jā, tad mēs varētu, ko uz tās salas, mēs varētu uztaisīt tā, ka ir stadionā vietas, bet tajā pašā laikā tās vietas var pārtapt par ļežakiem, zini, pludmalē. Jo tomēr tur ir karsts, tur ir eksotiski, tur ir tropu valsts. Jā. Tu skaties un tu sauļojies reizē. Jā, vai Gricmeņa koncerts un nu, apvieno pasākums. Nu, Gricmeņa koncerts būs tribīnēs ultrasektorā. Ultrasektorā, jā. Jā, jā. Labi, kas ir vēl futbola klubam vajadzīgs? Prezidents. Prezidents. Mums. Kurš būs prezidents? Es domāju, pats valsts jaundibinātājs. Ne? Tā kā Baša Šahir un Erdoganam? Erdogana, jā. Nu, tas ir valsts klubs, principā, piesiec valstī. Tā kā Silvio Berlusconi savulaik AC Milan. Un tagad Monce. Starp citu. Prostūts. Atkāp. Mons uzvar 2-0, Turīns Juventus. Berlusconi apsolīja rēsnas prostūts, ka iesoļos. Ā, rēsnas? Es gribu redzēt. Rēsnas? Viņš teica, big fat slats. Kāpēc? Tā vismaz bija iztulkots. Es gribu redzēt, vai Mons ģērtvē iesoļoja. Itālijā, man liekas, nav rēsnas cilvēku. Es neesmu redzējis, nezinu. Jā, tā varētu būt. Nu, tiešām tā es ticu, tāds varētu būt. Tāpēc tas būs saržģīti izpildīt. Kas vēl ir vajadzīgs? Prezidents mums ir, ja? Jā. Pats. Nācijas dibinātājs. Formas kādā krasā varētu būt. Vo, tā kā dā... svarīgi jautājums. Nu, svarīgi, jā. Sarkana balts ir karogs. Jā. Bet vajadzētu kaut kā atšķirties. Es domāju, vai balti melnā krasā strīpaini kā ņūkās, lai zini, kāpēc? Jo mūsu visticamāk... Cietums? Puse būs cietumā? Es domāju, to tur prezidenta drīzumā, mūsu valsts vadītāja drīzumā ieliks cietumā. Par iepriekšējiem noziegumiem, tāpēc es domāju, būs ļoti, ļoti tematiski, ka būs krēkls tādā krāsā. Varētu CUCT šos te nogriezt. CUCT maikās spēlēt. Nē, nu mēs varētu tā kā Newcastle formu, bet ar tādām uguntiņām. Jā. Fire emojis uz salikt. Fire emoji varētu būt mūsu komandas logo. Izlases logo. Jā, jā, mierīgi. Uguns. Uguns. Ok, formas ir. Kas vēl palicis mūsu atbalstītājs? Mūsu sponsors kaut kāds? Skonto savulaik bija Rita. Man bija forma bērnībā Rita. Jā. Bet mums vajadzētu kaut ko latvisku, bet jaunlatvisku. Kas šobrīd ir tāds trendīgs? Bio, šmeko, eko? Varbūt šos Didriksonas to apjāveikalu. Butterflies. Butterflies. Butterflies, lai iet mūsu šīs komandas. Sponsors. Sponsors. Un, galvenais sponsors un... Visur logo izvietots. Tarp, jā. Jā, arī Skidons spēlētājiem. Nu. Spēlētājs sievām, kas grib no 15 000 km pārpeldēt un aizpeldēt.
Nu, tāda ir jaunatlīs izlase. Es domāju, diezgan laba sanāca. Nu, jā, tie ir tie līderi. Tālāk mēs pulcētu kaut kādus spēlētājus. Jā, nu, tālāk jau. Vietējiem iedzīvotājiem. Nu, divas, trīs tādas, kas bumbiņi paspārdījuši, tur varētu paņemt. Jā, jā. Es domāju, no Latvijas izlases droši varētu paņemt. Viņi tur, to līmeni īpaši nepazinamā, tie Latvijas izlases spēlētāji. Jā, viena daļa noteikti. Zinkā, nu, tur ielikt viņu, es domāju, plus mīnus tas pats vien būtu. Nu, labi, fiziski tur būtu bišķiņ spēcīgāks, uģis, kuģis par tur nedzina emsi, bet nu, tā jau principā normāli čaļi. Tad gaidām spēli pret Fidži, jā. Gaidām spēli pret Fidži, un tad jau pret Dāniju, un zinkā, un tad visi durs ir vaļā. Visi durs vaļā. Izmot, ja tu sēdi cietumā. Nu, tad ir tikai loks vaļā. Labi. Tāda bija Jaunlatvija. Tas viss, protams, bija milzīgs. Tas ir milzīgs joks, jo mums vienāds jautājums par to. Par Jaunlatviju, jā. Tāpēc mēs mēģinājām pavērst to šajā tematu nedaudz plašāk un paskatīties, kāpēc ap to šo projektu ir tāds haips. Laikam haips ir tāpēc, ka pasaulē ir tik daudz problēmas un cilvēkiem patīk vienkārši nodarboties ar muļķībām. Bet arī mēs nedaudz nodarbojamies ar muļķībām. Bet ja mēs turpinām nedaudz par muļķībām. Par nopietnākām lietām – Kārļa fakts. Šoreiz Kārļa fakts. O, jā, un tas nāk no Spānijas. No La Ligas. Visiem ļoti labi zināmais Iñaki Williams ir pārtraucis savu iespaidīgo sēriju. 251 spēle Ligā bez apstājas. Piedalījies visos mačos, 251 mačus pēc kārtas. Tas ir La Ligas rekords, Spānijas futbola rekords no 2017. Līdz pat 2002. Gadam. Mm-hmm. Un tikko Celta Vigo spēle savainot dēļ. 2003. Jā, pret Celta Vigo tikko zaudējums un viņš nedodas, jo ir savainots. Tā kā pārtrūkst iespēdīgs arī. Mēs varētu nākotnē papētīt, kuri spēlētāji vispār top līgās ir aizvadījuši tik daudz mačus pēc kārtas. Jā, Spānijā tas ir rekords, un es padomāju, ka visās līgās tas ir rekords. Bet mēs tieši vakar par šo te, pirmkārtām, jā, par to faktu runājot, es pat esmu domājis, vai Iñaki Williams ar šo te rekordu bieži vien, tikai rekordu dēļ neizpelnījās savu vietu pamatsastāvā, jo es gribētu izcelt to, ka viņam ir bijušas arī diezgan vājas sezonas. Netika rezultīvs, jā. Netika rezultīvs, labi, okei, okay. Atletico Bilbao nav tā rezultatīvākā komanda, viņa ir tāda angļu futbola Spānijā, un viens no trim klubiem arī Spānijas veidotājiem, viens no trim klubiem, kas nekad no Spānijas čempionāta nav izkrituši, un tāds, nu, klasiskākais klubs, un starp citu, tas ir tieši klubs, kam dēļ ir Atletico Madrid veidojies, jo Atletico Bilbao fani studenti Madridē veido jaunu klubu Sanchez Real Madrid. Un tā kā tas ir viens no sanākajiem, viens no trim tādu sanākajiem Spānijas klubiem ar Barcelonu un Real Madrid, bet šis klubs jā vienmēr ir iezīmējies ar tādu ļoti fizisku spēli, tad laba aizsardzības spēle vismaz šī brīža. Un protams tas, ka viņi visi spēlētāji baski, ja. Visi spēlētāji ir baski vai basku akadēmijās auguši vai baski. Un nu, citreiz ir bijis tāda sajūta, skaties, jo viņiem ir arī daudz tehniski futbolisti, bet citreiz ir bijis sajūta, ka tieši šis spēlētājs nevienmēr, bet skaties, viņam tā, tas formas kritums ir bijis, jo es Spāniju komentēju divus gadus, bet nu, skatos jau tiešām ilgi, un tad kaut kur varbūt tās viņš nav līdz galam pārliecinājis. Bet 251 spēle. Tas ir daudz. Tas ir daudz, un kreizi ir tas, ka katru reizi es tiešām es skaitīju, jo kā man atnāca Atletico Bilbao spēle, skaitīju, un tagad es tur pierakstu vien savā kladītē, es pierakstīju, un es vienkārši pieliku klāt. Tas gan ir tikai La Ligas čempionāta mačos, jo viņš bija izlaidis karaļa kausā, bet nu, tas, tie kausi arī nav tik svarīgi. Un tieši vakar runāju ar savu kolēģi komentētāju, Gunteru Jonānu, viņš teica, ka Basītīs aizmirst viņu vārdu. Ir bijis vēl iespēdīgāks rekords. Ir čēlis, kuram bija 1000 pārspēles pēc kārtas. Okay. Eiropā, Eiropā domā. NBA. Un tas bija 2000. Gada sākums, un es īstenībā bišķiņ pašokējos, jo Kārlims Krastiņam vēl bija, tāpēc viņu sauc arī par dzels vīru. Viņam arī bija daudz, jā, NHL. Paskatīsimies, cik bija. Bet viņa rekordu pārspēja pēc tam. Viņa rekordu pārspēja, bet 13, ne, tas nebija, labi, es atradīšu, cik tad bija Kārlim spēles pēc kārtas, bet arī tas spēlētājs pāri 1000 spēlēm. Un iedomājies NBA, ok, tev tur 82 regulārajā sezonā, vēl, ja tu tur playoffos tiec kaut kādas, nu, tur 10, 20, 30 spēles, ok, tur. Nu, principā, plus minus 10 sezonas viņš tur aizvadīja. Nu, tas arī ir crazy, zinot to, ka agrāk arī īsti basketbols bija vēl fiziskāks, viņš bija diezgan agresīvs, un tajā Last Dance bija redzams, kāds viņš tur diezgan rupšs bija. Tad paskatījos, ka 10 sezonas pēc kārtas, šitais bija tur 6-7 gadus, diezgan trāk. Labs tomēc basketbola raidījumam, sinoptivi. Jā, brīdz nevar atrast, kur Kārlim. Nu, bija daudz, bet nu, tāpat Iñaki
Es domāju, kā viņš jūtas šobrīd, ka viņam ir pārtraukusi šī sērija un kā tas viņu ietekmēs, vai viņš par to ir domājis. Noteikti būs kāda intervija, kur viņam jautā šo jautājumu, vai ne? Iņaki Viljams, mēs pavisam noteikti. Viņam muskuļu trauma, starp citu, muskuļu trauma, un es īstenībā tieši arī kaut kad domāju, bļi, nu kā tā ir, ka tu 7 gadus spēlēji, un tev kaut nav minimāla trauma, kaut vai izmežģīt potīt, jo ir traumas, ar kurām tu nevar spēlēt. Es zinu, ka viņš ir noteikti spēlējis caur traumu, bet ir tāds, ko tu vienkārši tu nu viss nevar. Es spēlēju futbolu, protams, vienmēr ir potīts jānostipri un tā tālāk, bet es spēlēju futbolu un nu, vienreiz sezonā tu to potīt pamežģi un vienreiz, nezinu, tur 4-5 gados izmežģi viņu tā diezgan bēdīgi, jo tu vienkārši kaut kā piezemies vai kā un, protams, viņi ir nostiprinājuši saites, viņi spēlē kaut viens spēcīgāks un ir tā, ka tu viņu vienkārši var pamežģīt un viņa sapams, bet tu uzreiz būs okay. Protams, viņš arī zinot, var, es domāju, arī viņa gēnus to, ka kādu viņam tas aizmugušs stāsts viņa mammai, ka viņa tur pāri Sahāras tuksnesim pārgāja, nonāca no Ganas uz šo uz Spāniju, beigās ar Bilbao, abi divi ar brāļiem ir dzimuši, ar Niko Viljams auguši, un abi ir baski uzauguši, un ilgu laiku bija īstenībā uzskatīja Atletiku Bilbao arī klubu par rasistisku klubu, ka ķipa Melnos nav vēl ne, un tad uzreiz sāk bet lēst. Nē, tas nav Romas Lācio, tas, bet beigās, pirms jau Viljamsiem bija viens cits Melnais, vai pat vairāki varbūt tās, bet šiet, nu, iezīmē to, ka viņi vienkārši viņiem patīk baski. Tu tur Ajo Benesis varētu spēlēt, ja? Jo es saprotu, ka baskiem bija kaut kāds, faniem bija fonā karogi ar visādiem tam Doņeskas Republikas sūdiem. Un... Komentāros var kāds palīdzēt, cik tad bija, bet Skrastiņš rekura ESPN bija ielicis 2007. Gadā, ka Kārlim Skrastiņam 495 spēles pēc kārtas. Nu, arī iespēdīgi, jā. Priekš, es domāju, ka NHL ir sarežģītāk nekā futbolā. Protams, tas fiziskais, ka viņš vēl matas blīvs bloķētajos meteonos iekšā. Jā, nu viņš sevišķi arī tas, kā tu tur var samainoties. Jā. Hokejs, es arī esmu interesants tādā amatēr līmenī uzspēlēs. Hokeja fiziskās lodzes citādāk. Tu uzskrien, atpūties, tev puls lēkā šausmīgi, bet traumu iespējamība, es domāju, ir daudz lielāka. Hokejs ir, manuprāt, viss sarežģītākais sporta veids, tieši izciest traumas, jo tur viss kaut kas var būt. Tu var ripu dabūt, tu var izmežģīt, tu var sasisties ar ceļiem, tev var bortā ilināt. Kā šahā var satraumēties? Šahā? Jā. Ja tu liec kauliņu... Samežģīt pirkstu? Nē, tu pārāk uzspied, viņš tā atlac un trāp otram, nezinu, degunu no apakšu. Okay. Salauz cilvēkam var degunu, zini, tie stāstiem, ar nesit pa deniņiem nogalinās. Moš. Pa deniņiem trāpīt. Tā, un man ir... Tev jautājums, es tikai domāju, vai mēs vēl ķeramies klāt Vekhorsta Ronaldo tēmai, jo Vekhorstam ir viena vārta, Ronaldo nav, ja nav viena. Kas notiek? Divas spēles, viens sitiens pa vārtiem. Viss kārtībā, viss būs labi. Iztājas no superkausa. Viņam ir. Pārbaudas mačā iesīt divas gols. Es redzēju fanus Alnas ir, kas staigā par Ronaldo krāklu. Jā, jā, jā. Tāds plēt, kas notiek. Jā, sāk dedzināt, neskaramies šajai tēmai. Pārāk agri, okay. Pārāk agri. Gaidām. Bet Anglijas Premier līgā mēs pieskarsimies, jo futbolistiem, kas vēl ir, kā Anglija saka, relevant. Gribēju pieminēt, mana tēma ir Antonijs Gordons. Antonijs Gordons pāriet no Liverpools Everton un tiek lēsts, ka 45 miljoni? Jā, 45 līdz 50 miljoni. 45 miljoni un es izlasīju Twitterī, bet es godīgi sakot jau tajā brīdī par to padomāju. Antonijs Gordons man patīk, viņš spēlē. Šozon tikai sūkā. Šozons. Neizmanto savas iespējas. Slikts. Pagājušā sezona patika, bet Antonijs Gordons, ja viņš būtu urugvajietis un viņš pāriet no Itālijas sērijas uz... Viņš maksā 2 miljonus. Spāniju. Viņš... Nē, nu, es domāju. 7 miljoni. Nu jā, apdeisam miljoni. 7 miljoni. Un es izlasīju interesanti lietu, ka šobrīd Anglijas Premier League ir uz steroīdiem. Un vienkārši tie spēlētāji tiek pārmaksāti. Jo 40... sen, 40, nu labi, protams, sen, bet jebkurā gadījumā mēs tagad paskatāmies, jau reiz varam iepauzēt un padomāt. 45 miljoni par fucking ko? Par Antoniju Gordonu. Vakar pētīju, cik ir dārgākais spēlētājs, ko Real Madrid ir samaksājuši par Spāņiem? Par Spāņiem? Jā. Spāņi nav pārmaksāt. Es nezinu, nu jā, vispār, tā kā, zin kā, lielākais klubs Spānijā, Real Madrid, cik par Spāni ir samaksājuši? 15 miljonus mazāk nekā par Antoniju Gordonu. Isko vai kuklo? Nē, ot, es vienkārši spēles laikā komentēju, un Real Sociedad spēlē tāds Asiers Iera Mendy, varbūt tu atceries. Es atceros, tas vidējās līnijas. Jā, tāds viņš bija atzīts. Viņš tur uz diviem gadiem bija. Viņš bija atzīts par labāko pusargu, nosaucis par nākamo Beckhamu, un viņš arī tiešām bija nu, tāds talentīgs spēlētājs, bet ot, vienkārši neaizgāja karjeru un viss nenoturējās. Par viņu tajā laikā samaksāja 32 miljonus. Nu, tur bonusi, tur vienā vietā saka, ka Iera Mendy ir visdārgākais spāni, citās vietās saka, ka tas varētu būt Alonso, Xabi Alonso, vai tas varētu būt, vai tas varētu būt
Alvaro Morata, bet nu, katrā gadījumā ap 30 miljoniem, 32 miljoniem tur šī ta summa grozās, kas dārgākais spāns, par ko Real Madrid ir samaksājuši. Okay, viņi ir maksājuši tur par to pašo zāru, viņi samaksāja un arī trakie pirkumi tur Luka Jovička, un kopš Luka Jovič laika, manuprāt, viņi ir arī pamainījuši to savu politiku. Bet mans jautājums ir, varbūt tās nevis vai tik ļoti uz steroīdiem, bet vai tu gaidi, ka kādā brīdī būs arī kaut kāds finansiālais krahs Anglijas Premier Līgā, ja, teiksim, klubi tā tērē, un vienā brīdī tās tērēšanas neatnāks ar tām ekspektācijām, līdzīgi kā ir čempionšipā. Viņi iztērē, iztērē ieguldu budžetos, un ja viņi netiek tie Anglijas Premier Līgā, viņiem milzīgs, milzīgi mīnusi, ja viņi netiek vēl vienu sezonu, un tad viņi vienkārši tāds sniegbums efekts sākās. Vai tu gaidi, ka kādā brīdī mēs varētu sagaidīt arī kādu Anglijas Premier Līgas kraka, kā līdzīgi tas bija varbūt kādā līdzā vai arī citā Premier Līgas klubā? Es domāju, ka nē, jo TV tiesības pelna tādus miljardus, un viņi dod tiem klubiem to naudu. Nauda būs vēl vairāk, un pie šī brīža inflācijas... Nauda ir tik, cik nauda... nekad nav bijusi. ir tik, cik nekad nav bijusi. Pie šī brīža inflācijas īsmā 45 miljoni diezgan pat loģisks solis ir. Es zinu, ka Chelsea pat bidoja 60 miljonus uz Gordona. Un tajā brīdī, man liekas, tagad koš pirkstos Evertonu, jo viņi tā kā nepārdeva viņu. Un beigās viņš vienkārši aizgāja projām. Nu, labi, 21 gadus perspektīvas, labs spēlētājs. Šajā sezonā stagnē kopā ar komandu, bet es domāju, ka kā Premierlīgā, ka kraks noteikti nebūs. Viņi piesaistīs jebkādus sponsors. Tur jau grib tikt iekšā viss. Tur ir gatavi maksāt, man liekas, tur simtiem miljonus, jebkurš sponsors, lai tikai parādītos tie Premierlīgā no Āzijas, no Amerikas un tā tālāk. Tur piķis būs vienmēr. Un kraks nebūs, bet tas, ka tā Anglija pārmaksā, to mēs jau gadiem zinām. Visādi Rodveli no Evertonām uz City. Nu, tas saraksts ir tik garš ar tiem spēlētājiem, kas ir izgāzušies pārējot uz top klubiem, īpaši, kad Angļa pārmaksā. Bet man liekas, ka Reāls nav nekad īsti tā koncentrējies. Tik daudz uz Spāņā viņa spēlē, nu, vairāk koncentrējies uz ārzemniekiem. Ne, taisnība, taisnība. Es tikai tā tīri salīdzināšu par Angļu pirkumu par Angliju un Spāņu pirkumu par Spāni. Protams, Reāls paši ir maksājuši liels naudas par to pašu Edena Zāru, par Garetu Beilu, bet īstumā lielākā daļa Real Madrid lielie pirkumi, ja mēs ar Real salīdzinām. Tad Real Madrid lielie pirkumi ir gana labi. Viņiem ir tiešām salīdzinoši maz var saskaitīt tur teiksim izgāšanās Edens Hazards, bet nu kurš varēja paredzēt? Kurš tiešām varēja paredzēt, ka Edens Hazards būs flops? Viņš šobrīd ir hierarhijā, es tev godīgi pasaku, zemākais no visiem rezervistiem. Viņiem tik laukumā nav vispār nekāds iespējamības. Vakar Real Madrid pabeidz spēli ar divām maiņām. Carlo Ancelotti uztaisīja divas maiņas. Rezervē palika Brahims Diaz, Edens Hazards, Bajeho aizsargs centra. Nu, no uzbrukošiem spēlētēm laukumā nāca tikai Marko Sencio un tur Luka Modrič bija rotāts. Šobrīd Edens Hazards vienkārši zemāk par zemu. Labi, okay, viņš atgriezās pēc traumas, bet nu, viss līgums beigsies un tā. Beigās Real Madrid viņu pat nepārdos. Pabrīvojies. Viņš aizies pabrīvojies. Viņi nepagarinās 1000%. Jā. Bet, nu, labi, sliktais vardās piemēram Spānija ar Barcelonu. Barcelona šajā sezonā un vispār pēdējā sezonā ir bijis daudz sliktie pirkumi. Haotiski, nepārdomāti, jā. Sasteigti. Principā to pašu, man liekas, ko Chelsea šobrīd dara Anglijā. Vienkārši pārk. Un es nezinu, pērk pirkšanas pēc. Es sportu nevaru izsekot līdzvērāk. Šobrīd runā, ka Barcelona grib iegādāties Joao Felixu. Tā kā, ka viņiem beigsies īras tiesības, viņi bija iegādāties no Joao Felixu no Atletico uz Barsu, Depais no Barsu uz Atletico. Viņi tur mainās savā starpā. Grīzmans lēkā šurp tur, bet kā Ligas tituls. Tā nav. Nā, jā, netrāpīja nereiz, bet... Atbildot, varbūt nevis papildot to tavu jautājumu, manu jautājumu, bet man šķiet, ka tomēr vienā brīdī mēs varētu sagaidīt kaut kādu krahu. Vai tas būs finansiālais burbuls, plīsīs, vai tas būs kaut kāds zīmīgs periods, kad pēkšņi komandas teiksim, nokritīs, jo es domāju, viss transferu tirgu atceramies sabojājies, manuprāt, ar Neymaru vispār transferu. Sākās viss bardaks. Sākās, jā, bardaks, bet... Bardaks, jā. Tad jau Mbappé bija pēc tam, jā? Jā, un tad ko tik tur nenosauks jau, kas ar 160 miljonu liekas normāla summa. Pilnīgi normāli tagad. Bet, jā, bet man šķiet, ka šobrīd mēs varētu runāt to, ka es vismaz gribētu to virzīt, to, ka kādā brīdī spiedīs Superlīga, un līdz ar to UEFA būs vairāk jādomā par lieliem klubiem, kā viņas apmierinā. Būs jādomā, kā apmierināt pārējās līgas, jo es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Francija sadarbojās tur, nezinu, ar Itāliju, ar to pašu Javier Tebasu Spānijā, Spānijas federācijas prezidentu un arī Bundesliga, jo viņi redz, cik ļoti visi spēlētāji, visi līgumi, visi translācijas tiesības tiek iet uz augšu Premier Līgā, viņi nevar palaist viņus pa priekšu, līdz ar to viņi kaut kā grib ierobežot
varbūt kaut kādu, nezinu, algas griestus, varbūt tas kaut kāds UEFA varētu izlikt. Financial fair play šobrīd ir, bet neviens nesaprot, kā viņš ir. Nu, visi var apiet. Strādā, visi var apiet. City uzlaik divu gadu bēnu, viņi apelē un visā tā visu labi spēlējāt, pofīgi. Visiem ir, nav nekāds liegums, jā. Tagad darat, ko gribat, atrodat jaunus, kā saka, loopholes. Es domāju, ka kaut kāds, varbūt nebūs finansiālais kraks, bet kaut kādu mēs tomēr šo te burbuļu plīšanu sagaidīsim, jo tās naudas, kas šobrīd ir, tiek tērētas, manuprāt, ir pārlieku liels priekš tā situācijas, jo futbolā šobrīd ir 5 miljardi tas pēļņa gadā paša futbola industrijā Eiropā. Eiropā, manuprāt, tieši Eiropā, nevis pasaulē. Tur bija Eiropā, jā. Jā, un tur bija, nu, tajā dokumentālā filmā par to bija runāts. Un cik tad savāk sev klubi un cik tad savāc sev līgas? Es nemaldos, tad Anglijas Premier League savāc ganīs pusi. No tā, nu, tur visvairāk klausi ir. Višiņi zem pusi. Bet papildinot Gordonu arī Madisons. No Leicesteris pievienojas Newcastle. Mm-hmm. Tā kā divi tādi ļoti labi darījumi, nu, plus mīnus ilgtermiņiem. Un būs interesanti pastīties, un, nu, kā palīdzēs tas komandai noturēties, tā kā Newcastle sāk tagad, joprojām gudri tērēt naudu. Jā, starp citu, šo mēs tur runājam, ka Newcastle varētu Mbappé atvest un tādas spēlētājs, bet nē, viņi ļoti, ļoti strateģiski. Jā, solīts pa solītiem, tāda puzli gabaliņus liek kopā, tā kā viss kārtībā. Kazemiro ir labākais pussargs Anglijā, viņš ir divus vārdus pret Redingu, un ieejot Twitterī man sajūta, ka Kazemiro ir nē, nu, ar labākais. Ko tu salīdzini, ja tu salīdzini viņu ar Kevin De Bruyne, divu nesalīdzināmu spēlētāju. Bet ja es redzēju to vienu sievietes to tvītu, kur viņi salīdzināja. Nu, ja es salīdzinu no balsts pussargiem, absolūti labākais. Pirmā vietā. Viņš ir labākais pasaulē balsts pussargs. Labi. Es kāršu redzēju, es pāris spēles, bet tā kā nesaprotu. Es saprotu viņu uzdevumus, bet labi, pāris diagonālās piespēles, bet nav, nelieks, kad ir. Jā, bet tās, skatā, tu nevar salīdzināt, tu nevar prasīt mērķim uzkāpt, fuj, žirafai uzkāpt kokā un, nezinu, tur mērķim peldēt, nu, šajā brīdī Kazemiro, manuprāt, aizpildu to funkciju, ko Manchester United gadiem meklē no tāda Scotta McTominay, bet Scotts McTominay to vienkārši… Nekad nav mācējis darīt. Viņš to var izdarīt 7 no 10 reizēm, bet tās 3 reizes viņš uzstājas sūdz, proti izglābt savus aizsargus, nolasīt tās zonas, tas Kazemiro ir lielākas. Protams, viņš ik pa laikam iesit gols, uz to vispār nevajag koncentrēties. Nē, ne pa goliem. Ja atnāk gols vai arī atnāk tur kaut kāds piespēles vai piespēļu dalīšanas, jā, ik pa laikam viņš to kaut ko var izdarīt, jo Real Madrid bija tā, Kazemiro atdeva bumbu Lukam un Toni un visu. Tie būvēja uzvarku. Un viņš vienkārši aiz muguras. Tagad Toni Kross spēlē kā balsts pussargs un viņam viņš Real svīst. Un tas Kazemiro efekts ir jūtams. Ja salīdzina tā, balsta pussargs, kurš nav deep playing playmakers, jo tur arī Real Madrid tajā balsta, dziļajā balsta pussarga zonā ienāca Luka, nosēdās starp centra aizsargiem un sāk veidot uzbrukumu. Ja tu mēģini prasīt tādu deep playing playmaker no Kazemiro, tad absolūti nē. Ja tīri uz aizsardzības darbībām un būt tajā trīniekā apakšējiem, tad viņš ir labākais Premier Līgā. Ja all around centra pussargs, es vēl ar vienu teikšu, Kevins De Bruyne. Nu, all around. Ok. Es teiktu Rodri, bet lai paliek. Rodri, viņš ir labs. Viņš ir labs. Bet viņš nekur nav izcils. Rodri. Es gaidu, ka... Tev neliekās tā, ka viņš ir universāls, bet viņš nekur nav izcils. Nevienā atribūta, kā Rodri nav izcils. Viņa lielākais mīnus, es teiktu, ir ātrums. Viņš ļoti lēns. Viņš nespēja atskrīt atpakaļ, bet kopumā labs sitiens arī no distances. Ja vēl pieliek kaut ko uzrukumā, bet aizsardzībā ir ok. Es par gaidu, ka Kanté atgriezīsies. Tu atceries, ka vēl tāds spēlētājs ir? Jā. Zec, viņš pazudis. Tā kā... Trenējās. Mēģina atgriezties. Labi, mums ir jānobeidz ar konkursu. Konkursu. Nobeigsim ar konkursu un mums ir svētdien. Es paskatījos spēles. Nu, svētdien ir Barcelona un Sevilla un Tottenham un Manchester City. Un uztaisīsim tā. Ir jāprognozē šo abu divu spēļu uzvarētājs. Tātad, lai jūs iegūtu 30 eiro, jums ir jāprognozē, kurš uzvarēs Barcelona Sevilla mačā, vai, protams, neizšķirts, jūs varat abus divus rikt x-iņus. Barcelona Sevilla un Tottenham Hotspur pret Manchester City. Balsu pieņemšana beigsies 6:30, kad sāksies spēle. 6:30 sākās Tottenham Hotspur pret Manchester City. Spurs spēlē mājās, City izbraukumā. Jā, nesen tikai savā starpā. Barcelona pret Sevilla. Barcelona Sevilla 10. vakarā. Abas divas spēles varēs redzēt. Abas divas spēles varēs redzēt, tā kā konkurss ir skaidrs, jums ir jānorāda uzvarētāji vai neizšķirt, tad gala rezultāts šiem te mačiem un labākās atbildes, ja būs vairāk, tad lozēsim, ja būs kāda precīza, tikai precīza, tad mēs attiecīgi jau
Izvēlēsimies paši. Es aizmirsu, ko es spargu, bet es domāju, vai mums nevajadzēja nosaukt konkursu uzvarētāju, bet sapratu, ka bija laivs. Tā kā bija laivs, man bija rakstījuši, es jūs ziņas esmu saņēmis, ir pirmdiena, darbi sākās. Kafiju jāiedzer vēl? Jā, dodos pie dāvankartēm, viņus šodien izsūtīšu, tā kā nodos jums dāvankartus un turpināsies arī konkursi. Liels paldies mūsu lielu draugums. Jaunlatvijai. Un Jaunlatvijai par šīs epizodes tapšanu. Un, protams, Brightonai, kas sekal uzvarēja Liverpoolu. Jā. Bito Mātu, zini to Japāni, ja? Mm. Piziet. Viņš spēlēs kaut kādā Tottenhamā pēc gada. Nu, ja viņš būtu Spānijā, viņi pārdod pa 3 miljoniem uz Bilbao. Viņš ir ļoti labs. Izīrēt uz Majorku. Mito Mā, atcerieties to uzvaru. Mito Mā, vienkārši kosmos. Tā kā Fusa Kubo arī. Šā to tur. Kur viņš ir labi nospēlē. Viņš Real Sociedad spēlē. Viens no rezultīvākiem šajā sezonā. Viņš, bet viņš bija Barcelonā un bija Real, ne? Abās divās akadēmijās, jā. Real viņš pēc tam piederē. Īstumā, jā, nu, vēl viens Japāns, jā. Kubo, nu, diezgan pumpaini seja, bet normāls čals. stulps joks. Labi, paldies mums liela draugiem, Sinotim. Atā. Viņam, ka pumpainis bija Barcelonā, jā? Jā, arī tagad ir. Okay, labi. Čau. Čau.